Ar šodien tiek aizsākts Latvijas inovatīvo biznesa ideju konkurss – Ideju kaus, kas notiks jau 15. Reizi. Tā rīkotāja Latvijas investīciju un attīstības aģentūra atgādina, ka šī ir laba iespēja tikt pie atbalsta sava biznesa uzsākšanai. Kādu stimulu savu uzņēmumu darbībai šis konkurss devis pērnā gada dalībniekam Krišam Bērskalnam? Varēsim to pajautāt viņam un arī par konkursu plašāk, par pašu konkursu misiju aģentūras direktoram Kasparam Roškalnam. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Labrīt. Kaspar, 15. Gadu jau konkurss, es saprotu, un tieši pērn bija tas rekordlielais pieteikums skaits – 275. Tieši tā. Var raksturot tieši pēdējos gadus kā tādu lielāku ideju izrāviena posmu? Kā tas stacināts ir? Nu, es domāju, ka drusiņi mums šajā ideju ģenerēšanā palīdzēja COVID-19 pandēmija, kas ļoti daudz mūs ieslodzīja mājās. Un daudziem varbūt tās mainījās perspektīva. Un no tā brīža mēs redzam, ka patiesībā nu, tās latvieši kļūst drosmīgāki. Un iesniedz vairāk ideju. Viņas ir, šis ir tas konkurss, kurā mēs gaidām, ļoti gan tehnoloģiski ietilpīgas, gan arī ļoti kreatīvas idejas. Un, jāsaka, es jau vairākus gadus esmu tajā fināla žūrijā, un starp pēdējiem 30 pretendentiem vienmēr ir kāds jauns uzņēmums, kas darbojas ar audio, vienmēr ir kāds jauns uzņēmums, kas ar sēnēm darbojas, un tas ļoti skaidri parāda. Vienmēr ir kāds, kas ir rotas lietām, un tad var redzēt nu, ļoti to plašo klāstu. Un tad, kad viņi nonāk līdz tam, jau trešajai kārtai, viņi tās idejas jau ir diezgan labi noslīpētas. Bet tiešām nedublējas vienu ar otru no gadu uz gadu atkal. Nu, mēdz jau teikt, ka idejas var rasties paralēli dažādos universos, dažādās vietās un laikos. Ik gadu tiešām nāk jaunas kaut kas ārā? Jā, katru gadu nāk jaunas. Un tas, man liekas, ir tas, nu, faktiski tas kreativitātes nu, tas pierādījums, ka jā, varbūt tās ir, teiksim, tās sfēras ir tur vai nu pakalpojumi, vai nu aplikācija kāda, vai nu saistīts tad ar jau manām pieminētājām, gan, protams, IKT ir pamatā ļoti daudz, bet katru reizi ir kaut kāds cits pavērsiens, kaut kāds cits tas nu, virziens, cita ideja, un vienmēr tas ir viens no tādiem interesantākiem konkursiem, kur skatīties, nu, ar ko tikai nav nākuši klajā, un kur tikai potenciāli ir tas tirgus, kur ir pircēja. Kriš, jūs piedalījāties ideju kausā pērn, un es prātoju, vai arī jūs Covid un mājasēde piespieda padomāt mazliet plašāk. Kāda dīstī bija jūsu ideja un kā tā ir īstenota? Jā, mēs ideju kausā startējām ar inovatīviem mūzikas instrumentiem, un pandēmija noteikti ļāva mums pastrādāt mierīgi pie mūsu idejām. Un jā, ideju kausa noteikti ļoti motivēja mūsu kā komandu un lika sasperoties. Inovatīvi mūzikas instrumenti. Kas tad tas īsti ir? Nu, mēs zinām, ir ģitāras, ir klavieres. Ko ražojat jūs? Principā mēs ņemam tradicionāli cilvēkiem pazīstam mūzikas instrumentu, bet aprīkojam to ar dažādiem augstas precizitātes sensoriem un dažādu elektroniku. Tādā veidā ievērojam paplašinot šo skanējumu. Aha, tas ir tāds samplers, tāds kaut kāds integrēts daļai. Kaut kas starp sintezātoru un šīm taustiņu klavierēm, jebkšu kalimbu. Ko šis konkurss konkrēti jums palīdzēja? Vai sakārtot pašam domas, tā kā noformulēt to biznesa ideju līdz nu, tādam plāna līmenim? Vai varētu teikt, vairāk tas ir nu, tāds taustāmais atbalsts, varbūt tas... Es te rādu žestu. Ieguvums saņemot kādu balvu, kas ļauj arī to biznesu tālāk virzīt tirgu. Pavisam noteikti ļoti liels devums bija tas, ka gan žūrī, gan mentori izaicināja mūsu idejas un piespieda mūs domāt ne tikai kā inženieriem, bet arī kā uzņēmējiem. Līdz ar ko mēs varējām šo ideju rafinēt, bet, protams, katrā ziņā arī šīta veicināšanas balva ļāv mums ieguldīt prototipos un darbnīcas aprīkojumā. Mani atkal interesē, kā tad tur ir tās idejas aiziešana jau tālāk tautās, kā saka, un tiešām pārvēršanos reālā biznesā šie instrumenti. Kas tos izmanto, kur tie ir aizceļojuši? Jā, dotajā brīdī mēs jau esam pārtupuši par jaunu uzņēmumu, Sijā Saikne. Un tāds viens no lielākajiem pārsteigumiem ideju kausa laikā bija, ka tuvojoties ideju kausa noslēgumam, mūs jau uzrunāja biznesa akcelerators Buildit, un ar viņu atbalstu. Tagad mēs jau varam strādāt pie tā, lai šos te prototipus ieviest ražošanā un ieviest tirgu.
Kaspar, kā jūs teiktu, cik daudz ir no konkursantiem sevi apliecinājuši, varbūt jau daži pirms tam, bet nu, droši vien, ka pēc tam, pēc konkursa, kļūstot par laureātiem vai dalībniekiem, reālajā biznesa vidē, kā tas ir palīdzējis kā atspēriena punkts? Nu, daudz mēs varam redzēt, ka ļoti liela daļa no tiem finālistiem, kas ir top 30, nevienmēr paši uzvarētāji, bet ļoti liela daļa vai nu ir nonāk akceleratoros, kurus viņi saņem jau 10 000 finansējumu, vai viņi nonāk biznesa inkubatorā tālāk līgā, kur attīst. Mēs redzam, ka tie nu, teiksim, top 10 lielākā daļā turpina darbu, rada jaunas darba vietas un katram ir tas stāsts. Tur, protams, ir reizēm, kur jau minētais piemērs, kur sākotnē ir teiksim, viena ideja, un tad žūrija palīdz viņu tā kā nostīpēt, jo tas ir tas galvenais pienesums, patiesībā nevis varbūt tas finansējums, bet tieši tas žūrijas, tas ieguldījums ar zināšanām, uzreiz prasot, kurš to pirks, kāds ir tirgus, kam to vajag, vai tu esi viņam piezvanījis tam, kurš ir gatavs pirkt un pajautājis, vai viņam šito vajag, vai viņam tomēr vajag kaut ko savādāku, jo ļoti daudz ir tās superīgās idejas, kas dzimst nu, laboratorijās vai dzimst garažās, bet un liekas, ka viņš nu, priekš sevis to taisa, jo tieši šitādu vajag. Un tad tas process ir tāds, ka tajā apmācību laikā saprot, cik plaši varētu būt tirgus, cik drusiņi ir jāpamaina, un tad aiziet ar to. Un tad mēs redzam, ka nu, ir dažādi tie attīstības scenāriji, bet kopumā, man liekas, šis ir tas viens no nu, tādiem Latvijā zināmākajiem konkursiem, kur ar aizpildot divas lapas. Jau mēs redzam, ka gadu vēlāk jau ir jau nodibināts jaunuzņēmums, jau ir darba vietas un jau top industriālais prototips. Ir arī pretējā gadījumā, es gribēju vaicāt, ir tā, ka konkursā ir veicies lieliski, varbūt pat kaut kāda balva saņemta, izcili sasniegumi kaut kādi, bet pēc tam reālajā dzīvē, nu, tās grāmbas, šķēršļi, kā mēs zinām, arī nu, investoru puses un vietēju uzņēmumu puses, nu, nē, nebūs sašana. Un pēc tam nogrims vienkārši. Tā ir, bet tas vairāk varbūt tās tieši par to ideju, jo tā nu, žūrija patiesībā skatās ļoti daudz uz komandu. Un ja tai komandai deg acis, un redzams, viņiem izdosies, varbūt ne šī tā ideja, bet tad arī finālā saka, nu jums vēl jāpadomā kaut kas cits, bet jūs saglabājat to attieksmi. Un tad var redzēt, ka jā, tā ideja, teiksim, tiek finālā kaut kādu saņem un neaiziet, bet pēc nākamā, viņa nākamajā gadā ir atpakaļ jau ar pilnīgi citu ideju un tā aiziet. Nu tā, ka tas jo ļoti daudz ir tieši nu, tas skatījums uz konkrēto komandu. Krišs, starp citu, visā šajā procesā vai zvanījāt, runājāt kādiem mūzikas pasaules ļaudīm, jautājāt, vai jums tas būs vajadzīgs, ko mēs ražojam? Protams, zvanījām, rādījām un tādēļ arī pēc šiem zvaniem nedaudz piekoriģējām kursu, varētu teikt. Padarījām mūsu šo te produktu saprotamāku un lietojamāku. Jūsu ieteikumi tiem, kas šogad arī citus gadus plāno cert piedalīties ideju kausā? Lieciet iekšā daudz enerģiju, ejiet uz to ar prieku un galvenais ir darīt un veidot. Principā, ja ir padomā inovatīva ideja, tad labākais laiks, kad darīt, ir tagad. Jā, konkursam, kā saka, degošas acis un apņēmība nemazāk svarīga. Par to formālo pusi, es saprotu, no šodienas sākot mēneša garumā? Mēneša garumā var pieteikties. Ideja Kaus LV var redzēt, gan galerijā, kā ir iepriekšējie bijis, gan redzēt nolikumu, gan links uz pieteikšanos. Un ir divas lapas jāaizpilda. Un tad ir iespēja ielikt savu ideju kausā, no kuras tad skatāmies. Mēs, protams, ļoti ceram uz no daudz idejām, jo tad no daudzām var nu, teiksim, atlasīt tās labākās un tā virzīties uz priekšu. Kas par burtiski pāris jautājumu par dažiem citiem tematiem. Mission Latvija, misija Latvija. Šobrīd, kā vērtējat, tie ir no tā strateģiskā punkta, vai virzīšanās notiek atbilstoši tam, kas tika plānots? Virzamies ar misiju Latviju. Protams, mēs redzam, ka no valsts tēla tās perspektīvas mums arvien vairāk parādās tie vēstneši, kas vēlās tos labos stāstus par gan Latvijas uzņēmējiem, gan māksliniekiem, gan kultūru aiznest tālāk. Mēs redzam, ka tā mūsu Latvija EU mājaslapā, ja vizītkartē ir tu jau nu, pie 100 000
tā kā tie apmeklētāji, kas skatās un kuriem tas interesē. Mēs redzam, ka top jauni materiāli un plānojas arī gada nogalē ļoti daudz gan lokāli Latvijā pasākumu par to, gan, protams, arī starptautiski, lai mēs šo stāstu spētu mūsu vēstnešiem palīdzēt aiznest arī tālāk. Lidosta Rīga ziņo, ka šogad plāno apkalpot iespējams pat 6,6 miljonus pasažieru, tiešām iespaidīgi rādītāji, bet no tā noteikti izriet jautājums. Ko mēs šobrīd esam saplānojuši turismu tādas veicināšanas politikas ziņā? Vai mums šobrīd tur ir kāda stratēģija? Uz ko koncentrējamies? Mums ir turisma veicināšanas jeb marketinga stratēģija. Pārsvarā tās ir tuvās valstis, kas ir Skandināvija, Vācija, Anglija, Nīderlanda. Tās ir tās prioritārās, kur turisti izvēlās Latviju, kuri patiesībā ļoti godīgi runāt, atstāja visvairāk naudas vienas dienas ietekmē. Mēs skatāmies, kas ir tie lielākie tēriņi. Un tur veicam tās aktivitātes. Katrā no tiem tirgiem ir daudz un dažādas marketinga kampaņas, kuras mēs cenšamies saskaņot kopā ar avio pārvadātājiem, lai tam turistam ir ne tikai skaists baneris vai tur skaists materiāls par Latviju, bet uzreiz arī vieta, kur tad viņš var iegādāties biļeti, kā tad nokļūt Latvijā un tā. Tad, turismu veicināšanas perspektīva nav mirusi, tas bija galvenais, ko mēs gribējām no jums dzirdēt. Absolūti ne. Un noteikti par šo jautājumu mēs varēsim kādreiz plašāk šķetināt, bet šoreiz tiešām paldies par ideju kausa iezīmēšanu un paldies arī Krišam par motivējošiem vārdiem un par stabilās pieredzes iezīmēšanu. Lai panākumi. Paldies par sēdzi. Tātad jauno ideju, biznesa ideju, konkursa ideju kausas no šodienas mēneša garumā varēs pieteikties Latvijas Investīciju attīstības aģentūras veidotajā.